Re, viss ēters ir te! Turpinās partiju sarakstu iesniegšana vēlēšanām. Savu deputātu kandidātu pieteikumu 14. Saeimas vēlēšanām šodien iesniedza Zaļo un Zemnieku savienība, kura par savu tagadējo sadarbības partneri izraudzījusies sociāldemokrātus. Un turpina Madara Līcīte. Zaļo un Zemnieku sadarbība ar sociāldemokrātiem tika noslēgta šovasar, lai saglabātu 20 gadus Latvijas politikā zināmo nosaukumu Zaļo un Zemnieku savienība. Tam, ka tādējādi varētu tikt maldināti vēlētāji, abu partiju politiķi nepiekrīt. Zaļo un Zemnieku savienības tiešākā vārda nozīmē ir zaļi domājoši un arī lauksaimnieku, zemnieku un citu sabiedrības pārstāvju apvienību. Tā ir vēsturiski iespēja, ka divas Latvijas vecākās partijas ir atradušas iespēju strādāt kopā. Tās ir partijas, kuras par valsts attīstību ir domājušas vairāk kā 100 gadus savā vēsturē. Tā nav pēdējā brīža partija vai politiskā apvienība. Kandidātu sarakstā Rīgā ar pirmo numuru pieteikts bijušais Satversmes tiesas priekšsēdētājs Gunārs Kūtris, Vidzemē Krauze, Zemgalē Saeimas deputāts Viktors Valainis, Kurzemē parlamentārietis Uldis Augulis. Latgalē zemnieks Kaspars Mēlnis, kurš vēlēšanās kandidēja pirmo reizi. Kad tagad jau pirmkārt redzot, kas notiek vispār tautsaimniecībā, notiek apkārt, tas ir pats lielākais mudinājums iet un kandidēt un arī mēģināt kaut ko darīt un labot. Kandidātu vidū vairāk agrākie parlamentārieši – Augusts Brigmanis, Bērnu fonda vadītājs Andris Bērziņš, līdzšinējais deputāts Romāns Naudiņš, vairāki pašvaldību deputāti. Partija premjera amatam pieteikusi ASV sankciju sarakstā iekļauto un pirmajā instancē atzītu par vainīgo Aivaru Lembergu. Viņš gan Saeimas vēlēšanās nekandidē. Mēs ieklausījāmies, ko vēlās Latvijas iedzīvotāji. Jūs ziniet, ka pēc Latvijas iedzīvotāju un tautas aptaujām Aivars Lembergs ir populārākais premjera kandidāts. Viņš ir populārāks pat par Krišjānu Kariņu. Un es domāju, ka ja tauta vēlās, tad tauta vēlēs par Aivaru Lembergu un Aivars Lembergs arī būs premjers. ZZS savā vēlēšana programmā sola vienlīdzīgas iespējas ik vienam dzīvot drošā, pārtikušā, zaļā, saliedētā un brīvā Latvijā. Iegūt kvalitatīvu izglītību, strādāt, veidot dabisku ģimeni un pavadīt mierīgas materiālu nodrošinātas vecumdienas. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.